Valsts robežsardzes kinoloģijas dienesta centrā pirms 2 mēnešiem dzimušiem beļģu aitas suņa kucēniem nu pat ir veikta testēšana, ar kuras palīdzību tika noteikti tālākai apmācībai derīgi suņi. Testēšanas laikā tika pārbaudīta suņu veselība, to iedzimtie instinkti, kā arī uzvedība konkrētajās situācijās. No 14 kucēniem par derīgiem tālākai apmācībai atzīti 11 un tuvākās nedēļās viņi tiks sadalīti robežsardzes teritoriālām pārvaldēm. Tur jau kinologi uzsāks ar viņiem sākotnēju apmācību, kas sākumā, protams, būs kaut kāda ļoti vienkārši vingrinājumi, socializācija, spēlēšanās, bet pakāpeniski šie apmācības procesi cik sarežģīts vai arvien vairāk un vairāk, un apmēram 1,5–2 gadu vecumā šie suņi jau varēs strādāt pastāvīgi uz valsts robežas. Kinoloģijas centrā tiek audzētas vācu aitas un beļģu aitas suņu škirnes, jo to pārstāvji ir vispiemērotākie darbam robežsardzē un citās likumsargājošās instancēs. Lielākoties suņi tiek audzēti robežsardzes vajadzībām, taču ir gadījumi, ka tie turpina dienestu gan valsts policijā, gan citās valsts iestādēs. Pašlaik kinoloģijas dienestā ir 120 suņu. Vidēji dienestā suns nostrādā 8 gadus, tāpēc suņu sastāvā atjaunošanai centrā ir gadu dzimst 30 kucēni, no kuriem aptuveni 20 paliek turpmākajam dienestam. Varat teikt, ka mums gada laikā robežsardzē nepieciešami apmēram 20 dienesta suņi. Šobrīd šis skaitlis ir pietiekošs, mēs varam pilnībā nodrošināt valsts robežsardzes teritoriālās pārvaldes ar viņiem nepieciešamajiem jaunajiem kucēniem. Gan robežsardzes, gan citu valsts dienestu darbā četrkājainie līdzstrādnieki ir neaizstājami palīgi. Neskatoties uz modernām tehnoloģijām, kuras tiek pielietotas gan robežas apsardzībā, gan likuma pārkāpumu novēršanā un apkārošanā, pastāv jomas, kurās suņa darbs ir nenovērtējams, piemēram, pēdu, cigarešu vai narkotiku meklēšanā. Ir tas cilvēciskais faktors, jo tomēr tos speciļdzekļus izmanto cilvēks. Viņš meklē ar acīm, viņš meklē kaut kādas vietas, kuras varētu būt, kaut ko analizē, bet suns viņš nemeklē ar acīm, viņš meklē ar degunu, un viņam nevajag redzēt, principā. Viņš var sajust ar savu degunu, to smaržu, to vielu, ko viņš meklē, un līdz ar to ir gadījumi, kad, piemēram, suns norāda kaut kādu slēptuvi mašīnā, bet vizuāli mēs neko nevaram redzēt. 99% tomēr izrādās, ka tā ir taisnība, un izdoma ir ļoti liela cilvēkiem, slēpņi arī sarežģīti, un tāpēc tiek atklāti arī tie lielākie daudzumi, gan kravās, gan transportā. Pērnajā gadā ar dienesta suņu palīdzību muitas darbiniekiem izdevās atklāt 857 likuma pārkāpumus. 102 gadījumos tika izņemti gandrīz 19 miljoni cigarešu, 744 gadījumos vairāk nekā 20 kg narkotisko vielu. Savukārt ar skaidras naudas meklēšanas suņa palīdzību tika atklāti vairāk nekā 200 000 eiro nedeklarētās skaidrās naudas.